Re! Viss ēters ir te! Ja dzīvotājiem, kas līdzās ierastēji atkritumu šķirošanai, uz īpašajiem konteineriem nogādā arī apģērbu un citus tekstila materiālus, pašlaik par to nav jāmaksā. Tomēr pastāv bažas, ka nākamgad, kad tekstila šķirošana būs obligāta visās pašvaldībās, tas var mainīties. Iemesls tam ir nepieņemtās likuma izmaiņas dabas resursu nodoklī, kas paredzēja, ka arī par tekstila atkritumu apsaimniekošanu maksā ražotājs. Ik gadu Latvijas tirgu nonāk 25 tūkstoši tonu tekstila materiālu. Tekstila atkritumu šķirošana Latvijā jāievieš no nākamā gada. Vairākas lielās pilsētas un pierīgas pašvaldības to jau uzsākušas uzstādotiem atsevišķus konteinerus. Vienie dzīvotājiem jāievēro, ka tajos drīkst ievietot tikai tīrus un nesaplēstus apģērbus un apavus. Nav saplēsti, ir labas kvalitātes, to var noderēt. Šādu konteineru apsaimniekošanas izmaksas pašais gūstas uz uzņēmumu pleciem. Izmaiņas dabas resursu nodokļa likumā paredzēja, ka tekstila atkritumu apsaimniekošanas sistēma finansēs tekstila ražotāji. Taču tā kā tās netika pieņemts, Latvijas atkritumu saimniecības uzņēmuma asociācija RTV pauž bažas, ka par to varētu nākties maksāt iedzīvotājiem. Viens no iemesliem ir arī ierobežotās iespējas otrreizējai izmantošanai nederīgo tekstilu nosūtīt uz pārstrādes rūpnīcām. Bažas ir vislielākās par to, ka tomēr šis otrreizējais materiāls vismaz šobrīd pirmos 2-3 gadus jārēķinās, kad uz pārstrādi reti kur iet un līdz ar to viņš iesnotiem saucamo pelēko melno zaļo konteineru masas, kas aiziet uz apglabāšanu uz poligonu, bet kā jūs zināt, poligonu dabas resursu nodoklis katru gadu tiek celts augšā un tas ir tas cipars, kas sadārdzinās. Dobelē, kur tekstila konteineru uzstādīja tikai februāra beigās, komunālo pakalpojumu vadītājs gan teica, ka sadarbības partneris apliecinājis, ka vismaz šogad un nākamgad māksa par tekstila atkritumiem tarifā netikšot iekļaut. Es domāju, ka šāda situācija labosies. Ministru kabinets sapratīs, ka jāplašina šī ražotāja atbildības sistēma attiecībā par tekstila izstrādājumiem un jāmaksā tam, kas rada šos atkritumus, nevis jāmaksā visiem nodokļu maksātājiem. Šāds priekšlikums kopā ar pārējiem tika arī iesniegts ministra kabinetā pagājušā gada septembrī budžeta pakotnes ietvaros, bet no šīs pakotnes tomēr tas tika izņemts ārā šis likumprojekts, jo valdība nevirzīja uz priekšu šajā paketē normatīvos aktus, kur paredzēja jaunus nodokļu objektus vai palielināt nodokļu likmes. Kā RTV skaidro ministrijā dabas resursu nodokļa likums neesot vienīgais, kas problēmu atrisinātu. Atbilstoši norma šobrīd iestrādāt arī atkrituma apsaimniekošanas likuma grozījumos. Šis likuma projekts šobrīd vēl atrodas saskaņošanā, bet visai drīz tiks iesniegts ministra kabinetā un tad tālāk virzīts jau uz Saeimu pieņemšanai. Protams, būtu labi, ja abi šie likuma projekti virzītos vienlaicīgi. Šai brīdī tas īsti tā nesanāk, bet viss pamats tiks jau vēlts arī šajā otrā likumā. Latvijas atkritumu saimniecības uzņēmuma asociācija aprēķinājusi, ka izdevumi gan tekstila savākšanai, gan apglabāšanai, kas šobrīd aiziet uz poligonu, izmaksā apmēram 3 miljonus eiro. Vidēji rēķinot, tas ir 2 eiro uz katru cilvēku. Jāpiebilst, ka no 2025. Gada Latvijā paredzēts savākt jebkuras kvalitātes tekstila izstrādājums. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.